Sveicināts, dārgais draugs! Jā, ar ko atšķirās cilvēks, kas tic Dievam, no cilvēka, kura sirdī dzīvo Dievs? Tā atšķirība tiešām ir, viņa ir ļoti grandioza šī atšķirība ir. Šī brīnišķīga atklāsme, kas ir priekš jums, es jau to zinu, bet ļoti bieži Dievs vienu to pašu atklāsmi dara dzīvu vairākas reizes, tā ka tu dzirdot viņu, tev pārņem milzīgs prieks, un tev liekas, ka tā ir kaut kāda jauna atklāsme, kaut gan tu jau viņu zini, bet varbūt Dievs vienkārši to pašu parāda no bišķiņ no citas skata punkta. Gribās šodien padalīties, kā man tas šodien gadījās. Sēdēju mājās koridorī, ģērbu kurpes kājās kopā ar mazo, lai uz skolu viņu aizvestu. Un kaķis, mums ir kaķis, brīnišķīgs kaķis. Un atslēgas durvīs, tur bija iespraustas atslēgas. Un kaķis pacēlās uz pakaļējām kājām un grabināja tās atslēgas, dodot mums saprast, ka viņš grib iet ārā, lai mēs taisam durvis vaļā. Nu, kā rezultātā viņam bija jānoklausās svētruna par pacietības augli, kas ir pacietības auglis, ka vajag bišķi paciesties viņam, ka mēs arī tuitās iesim ārā un teņš tiks ārā. Un kas ir, ka interesanti, kad es saku to kaķi runāju, viņš apsēdās un klausījās mani. Un es viņam saku, tu esi inteligents kaķis, es saku, kristīgs kaķis. Tici Dievam. Es saku, tas ir brīnišķīgi. Es esi zolīds kaķis. Koridorī nečurā, nekakā. Uzvedies zolīdi ārā. Tāds viņš ir tas kaķis. Jā, viņš ir inteligents tas kaķis. Un es jums saku, redzi. Ja tu gadījumā kādreiz esi ārā un ir augsti, un tu netiec iekšā, tad tu vari lūgt Dievu. Tu vari lūgt Dievu, lai Dievs tev palīdz tikt iekšā. Caur šo visu situāciju svētais gars uz manīm sāka runāt. Kā cilvēki kļūst pa ticīgiem? Tieši tā, viņiem kāds pasaka to, kad ir Dievs, un ja tu esi problēmā, tu viņam vari lūgt palīdzību. Un attiecīgi, kas notiek tālāk ar cilvēku? Notiek, kad ir divas grupas cilvēki atkal kā parasti. Vieni, kuri padomās, ka tas ir viss muļķības, viņš sēdēs īsāk sakot ārā uz ielas, savās problēmās, drebēs, ņemsies, bet savas lepnības dēļ tā arī negriezīsies pie Dieva pēc palīdzības, un iespējams arī tur nomirs. Bet kāds cits padomās, forša ideja, Dievs tiešām, ja tu esi, dabū un vaļā šo situāciju, atraisi šo situāciju. Un tad viņš redzēs, ka situācija atraisās. Un tā var daudzas situācijas atraisīties tavā dzīvē. Un tu visu laiku vari lūgt Dievu, un tev viņas atraisīsies. Bet tavs iekšējais cilvēks tāpat nebūs laimīgs. Un tagad es jums izstāstīšu, kāda atšķirība ir ar to cilvēku, kuras dzīvē mājo, dzīvo viņa sirdī Dievs. Tāpēc Dieva vārdā ir rakstīts, ko saka Dievs. Es stāvu pie durvīm un klauvēju, kas atvērs, pie tā es ienākšu, un turēšu ar viņu mielastu. Saprotiet, tava dvēsele ir tukša bez Dieva. Tu viņam vari ticēt un lūgt, un situācijas risināsies. Paldies Dievam, tas ir pirmais solis. Bet otrais solis ir ielaist Jēzu Kristu savā sirdī, lai viņš ar jums tur mielastu. Un saprotiet, tie nav tukši vārdi. Tad, kad Jēzus Kristus ienāk jūsu sirdī, viņš tur ar jums mielastu. Tāpatās kā fiziskais ķermenis. Viņš var būt izsalcis. Fiziskais ķermenis var būt izsalcis, un viņam gribās ēst, un viņa ēst gribu var remdēt tikai mielasts, kaut kāds ēdiens.
Vienalga, jūs ziniet, ja kāds ēdiens var remdēt, vai slāpes, ūdens remdēt, un dvēselisko cilvēka stāvokli, dvēselisko cilvēka tukšumu, badu, var remdēt tikai Jēzus Kristus. Jo Dievs tā visu ir radījis, ka viņš ir trīsvienīgs. Tēvs, Dēls un Svētais Gars. Tā ir viņa firmas zīme. Trīsvienība. Tēvs, Dēls un Svētais Gars. Viss, kas ir ārpus šīs firmas zīmes, ir viltojums. Sātana viltojums. Kurš tev var provēt, meditēt, stāvēt uz galvas, apgriezies otrādāk visādi. Kaut kā dīsu piepildījumu varbūt tās dabūs pa to, ka es nostāvēju uz galvas pāris minūtes. Malats, tos egoismus būs piepildīts, ka tu esi to izdarījis. Bet īstas sadraudzības, tāda kāda ir iekš Dieva, kad viņš tur mielēs ar tevīm, tev nekad nebūs. Tā kā, ja tu gribi, lai Jēzus Kristus ienāk tavā sirdī ar svēto garu un tura tevī mielastu, un lai tu jūties brīnišķīgi tai jebkurā vietā, vienkārši saki, mīļais Jēzu, es tev ticu. Galvenais ir ticība, bez ticības nekas nesanāks. Mīļais Jēzu, es tev ticu. Piedod manus grēkus, manu neticību. Ienāc manā sirdī un kļūsti par manu kungu un glābēju. Un turi ar manī mielestu. Protams, dzīve tev būs jāpamaina, jo tad, kad Kristus tev saugs uz mielestu, un tu gribēsi iet lēkāt naktsklubā ar narkologiem, dzert kaut kādus kokteilīšus vai kaut ko iešņaukt, tas nebūs Kristus mielasts. Tas būs joprojām tukšais mielasts, kas rīt no rīta nes tukšumu un sušņaku. Bet Kristus mielasts ir sadraudzība ar svētajiem un ar svēto garu, kur tu pagodini Jēzu, kur tu slavē Jēzu. Tas ir vienkārši pārdeviski. Dieva slavā atrasties, tas ir brīnišķīgi. Kā arī Dieva vārdu studijas, tas viss ir tik forši. Nomaini radio staciju, pārmaiņu spēc. Jo esi visu dzirdējis. Jo esi dzirdējis, kas notiek pa Super FM, par vēl visādiem FM. Bet vai tu esi dzirdējis, kas notiek pa Kristīgo radio? Tas ir kaut kas jauns, ko tu varbūt nekad neesi dzirdējis, pārslēdzies. Pietiek jau, ka tu esi visas tur, jau viss ir skaidrs. Runa ies pa pasaulīgajām lietām. Bet tā kā tu būsi piedzimis tagad no gara lūdzot šo lūkšanu, tev pasaulīgās lietas ir jāatstāj. Un jāsāk remdēties garīgajās lietās. Jo no neredzamā ir radies redzamais. Un garīgā pasaule krietni jautrāka un brīnišķīgāka nekā šī miestiskā pasaule. Tā kā lai Dievs jūs svētī, sekot viņam, jo dzīve ar Jēzu ļoti interesanti ir. Un neklausieties vēl un meliem visādiem burgēniem. Halleluja! Lejiet ārā degvīnu un sakiet Jēzu. Es gribu 100% sekot Tev, lai Dievs jūs svētī un palīdz jums visu labu.